Re! Viss ēters ir te! Latvijas grāmatu izdevēju asociācijas rīkotie Rīgas grāmatu svētki šogad norisināsies 22. reizi. Uz tikšanos klātienē ar jaunāko grāmatu autoriem, māksliniekiem un izdevējiem, kā arī plašu kultūras programmu, dažādu paaudžu lasītāji Latvijas Nacionālajā bibliotekā aicināti šo piektdienu un sestdienu. Par spīti, ka pašlaik sestdienās bibliotēka parasti ir ciet, tomēr šoreiz bērni var droši ar vecākiem doties uz kultūras programmu. Mūsu septītajās debesīs, un būs arī, piemēram, komiksu radīšanas meistardarbnīca konferenču centrā mīnus pirmajā stāvā. Piektdien sadarbībā ar programmu Radošā Eiropa iecerēti notikumi arī nozares profesionāļiem, kas šogad veltīti izvērstam pētījumam par tulkošanu un daudzvalodību Eiropā. Tie cilvēki, ko man ir izdevies uzaicināt uz Latviju, visi ir tādi ārkārtīgi ieinteresēti tulkošanas lietās un literatūras apritē un sola arī dalīties pieredzē par to, kā, teiksim, Balkānu valstis savā starpā veicina šo te tulkojumu un kultūras apriti. Būs mums arī pārstāvi no īru literatūras centra un no flāmu literatūras centra. Rīgas grāmatu svētkos gaidām liela literatūras daudzveidība, ko lasītājiem sarūpējuši 30 Latvijas izdevniecības. To vidū arī bērnu grāmatu izdevniecība Liels un Mas, kas šobrīd Latvijas Nacionālajā bibliotekā piedāvā izstādi Bikimetrs. Sestdienā mēs rīkojam divus pasākumus, kas ir satelīta programma šai izstādē. 11. No rīta būs diskusija par lasītpratību, kur piedalīsies Inez Zanda, Rubena, Andris Krieķis un Laura Dumbera, un savukārt pulksten trijos būs koncerts Biki dziesma, kas varētu būt tieši visvairāk mazajiem lasītājiem, klausītājiem interesants, jo tie būs tie dzejoļi, kas ir publicēti Biki bukā, bet kas ir arī komponēti kā dziesmas, un tad būs tāda koncertu programma ar šīm dziesmām. Rīgas grāmatu svētkos varēs iepazīties arī ar izdevniecības jaunumiem Anetes Smelecis, pieredzi liekot bērnu gulēt bilžu grāmatā Pazudušais miedziņš un Maimas Grinbergas tūkoto igauņu klasiķis Aino Perviks stāstu par trakulīgu igauņu raganu Burmemme. Īpaši lasītāji aicināt iegādāties ukraiņu autoru grāmatu Karš, kurš pārvērt Rondo, jo visi ieņēmumi no tirdzniecības tiks ziedoti Ukrainai. Rīgas grāmatu svētku ietveros darbosies arī grāmatu maiņas punkts, kur ikviens līdzpaņemto grāmatu varēs iemainīt pret citu. Līga Gaigala, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.